Šodien viens no Saeimas opozīcijas spēkiem stabilitātei sniedza ziņojumu par partijas paveiktajiem darbiem. Savā uzrunā partijas līderis Aleksejs Rosļikovs norādīja, ka stabilitātei vēlētājs partijas darbu vērtējot pozitīvi. Uzrunu Rosļikovs teica divās valodās, gan krievu, gan latviešu. Viņš asi kritizēja valdību, pievēršoties tādām tēmām kā dzīves dārdzība, skolu reforma reģionos, lielā banku peļņa. Partijai stabilitātei esot ambiciozi mērķi nākamajām parlamentu vēlēšanām. Uz dotu momentu 30% no parlamenta tas ir absolūti iespējams. Jo konsolidēt Latvijas vēlētājus tas ir vienkārši darbs. Vienkārši viņu jādara no sirds. Uz dotu momentu to, ko dara mūsu valdība, atsaucas absolūti visiem, neatkarīgi no tā, kāda valoda viņi runā. Rosļikovs sagaida veiksmīgu partijas sniegumu arī tuvākajās pašvaldību vēlēšanās 2025. Gadā. Īpaši viņš akcentēja divas pašvaldības – Daugavpili un Rēzekni, paužot pārliecību, ka šajās pilsētās stabilitātei būs nākamās domes vadībā.